Let's go to my disco. Žoržs Līksni, kā vienmēr, ļoti, ļoti galants. Sakiet, jūsu izpratnē, kāds ir, kāds izskatās galants cilvēks? Nu, par jums viss ir skaidrs, bet vispār. Es nezinu, galants cilvēks, nu, protams, ka, kas, kas neiztiek arī bez alkohola, bet bez labu kvalitatīvu. Protams, kokteļi vairāk dāmām, es teikšu godīgi, jo man ļoti patīkam šodien skatīties jauniešus, bet daudz no viņiem nezinu, no kurienes Latvijā šī kokteļu kultūra radusies, un tā kā es jau no 70. Gadu beigām strādāju arī paralēli radio, pa klusam strādāju arī Jūrmalas restorānos, kur toreiz bija Padomju Savienībā vislabākiem. Tas bija Jūrmalas restorāns, kurā bija viens izcilākiem barmeņiem, bija Kārlis. Pēc tam šo viņu pārņēma viņu tradicijas un viņa audzēktas bija Zigs Ivaņinko. Pēc tam Rīdzenē, kur viņš atnāca, pēc tam šie, un es kopēs ar Rīgas balzām puikām, kur, pie kuriem mēs vienmēr, jo tur es uzskatu, vislabāk tiek pasniegt alkohols, jo arī alkohols jāmāk ir pareizi pasniegt un vienu labāk kafijām un arī kokteļi šīm visu vienu vai stāvāk. Tā kā es saku, tas ne no nekā nav radies, tas viss tomēr Latvijā, un man patīk, ka mēs tajā laikā bijām savienībā vienu no pirmajiem, kas ievieš šo kokteļu kultūru, un skatos, ka tas nav, ir gājis, un man prieks. Vienīgi daudz es gribētu tiem jauniem pateikt puikām, no kā tas sācies, tomēr paņemat Zigi Ivaņinko ļoti interesanti, Ivaņinko ir savā grāmatā uzrakstījis par šo izcilo bārmeni kādu, kurš bija viens no pirmajiem, kas taisīšos. Jūs teicāt, ka jūs kokteļus, jeb kokteļi ir domāti dāmām, kas ir? Nē, es zinu, ka man bija gadījums, ka es biju ļoti slims ziemā, un es dziedāju programmā Jūrmala, pastāvā programmā Lido, kas bija ļoti skaists restorāns, pasakājums viens no labākiem, skaistākiem. Latvijā žēl, ka viņš nav paštāk, viņi vajadzētu atjaunot. Un es atzos, ka es biju slims, un ka Kārs man pagatavoja ļoti burvīgs kokteļs, kur, teikšu godīgi, kakas atnāca vai tā kā. Sakiet, vai tas ir mīts? Jums ir tik ļoti liels skatuves pieredze. Es esmu dzirdējis un lasījis, ka, piemēram, lieli dziedātāji pirms iznācienu uz skatuves, nu, kaut ko stipri, 50 gramu konjaks, 50 gramu šņaps, bet kaut kas stipri stātas ir? Nevienmēr. Es teikšu, ir tādi momenti, kad tu jūties, jo sik, kad tas konjaks nospēlēs, bet ir otra versija, ka viņš to tā dienā tu pazvēl. Ja te otrā dienā ir koncerts, ja vai nākamo, trīs koncerts, nebūtu vēlams, bet vispār uz to brīdi. Viņš pavērba, nu, no asins vadu, un konjaks tomēr ir laba lieta, neko darīt. Ko jūs darat, ja jums pēkšņi, nu, nedod Dievas pazūd balsts? Nu, ko, nu, pirmām kārtām dakters, nu, ja nav dakters par okru, nu, tiešām kā arī tas konjaks palīdz, jā. Bet labas kvalitātes, vismaz VSOP.